Vairāk nekā nedēļu pēc notekūdeņu attīrīšanas iekārtu avārijas Liepājas būvvalde paziņojusi, ka problēmas konstatētas arī otrai priekšattīrīšanas rezervuāru sekcijai. Liepājas notekūdeņu priekšattīrīšanas baseinam ir divas sekcijas, viena no tām sagruva 23. jūlijā. Pēc šīs avārijas Liepājas būvvalde apsekoja arī otru sekciju, secinot, būve ir kritiskā stāvoklī un vismaz pagaidām to nedrīkst izmantot. Pēc vizuālās apskates secināts, ka priekšattīrīšanas baseina tehniskais stāvoklis klasificējams kā avārijas stāvoklis. Būvinspektori norāda, ka drošai daļējai inženierbūves eksploatācijai veicama būves tehniskās apsekošanas vai būves ekspertīze, par ko saņemams pozitīvs būves speciālista atzinums. Pat labam pienākošai notekūdeņi ar pagaidu sūkņu un cauruļvadu palīdzību tiek novirzīti pat tiešo nākamajā attīrīšanas blokā, taču tas ir tikai īstermiņa risinājums. Pēc visu nodarīto zaudējumu aprēķināšanas uzņēmums Liepājas ūdens meklēs līdzekļus gan zaudējumu sekšanai, gan jauna rezervāra celtniecībai.